Ģimene. Mēs esam tik dažādi. Katrs ar savām prioritātēm, vēlmēm, dzīves garšu un jautājumiem. Meita man vakar vaicāja, tēt, kas ir čempions? Jebkurā jomā, sportā vai biznesā par čempionu nepiedzimst. Tas panākams tikai ilga un rūpīga darba rezultātā. Viss vienmēr sākas ar mērķi un pārdomātiem lēmumiem. Arī darbā mēs esam kā ģimene, protams, krietni lielāka. Ja būsim pavisam precīzi, tad Forever's čempionu komandā pašlaik ir 248 darbinieki. Vairāki strādā jau no pašiem uzņēmuma pirmsākumiem. Lai arī esam tik dažādi, mūs vieno nopietni attīstības plāni un uzvarētāja gars. Mūs iedvesmo arvien jauni mērķi, tādēļ Forever's būvē jauna ražotne, kas ļaus paplašināt uzņēmuma darbību. Daudz ir pārsteigti par to, ka uzņēmums spējas visos 20 darba gados tik sekmīgi un nemitīgi attīstīties, katru gadu palielinot savu tirgus daļu. Turklāt prognozētā tirgus daļa 2016. Gadā ir vairāk nekā 17% un jau šobrīd ir sasniegta pirmā vieta starp nozares uzņēmumiem ar vietējo kapitālu. Mūsu panākumu atslēga ir piedāvājuma dažādība, plašais sortiments un individuāla attieksme pret katru sadarbības partneri. Forever's ir viens no modernākajiem gaļas pārstrādes uzņēmumiem, kurš ik mēnesi saražo līdz 1500 tonnām gaļas produkcijas. Forever's produkta klāstā ir kūpināta gaļa, kūpinātas desas, vārītas desas, aknu desas un pastētes, dažādi pusfabrikāti, kā arī svaiga sadalīta gaļa. Mūsu produkcijas cienītāji veido plašu klientu loku, jo esam spējuši nodrošināt izcilu kombināciju, kvalitāti, pieņemamu cenu un lielisku garšu. Saražoto produkciju piedāvājam visā Latvijā, un Latvija arī ir mūsu galvenais tirgus. Galvenokārt sadarbojamies ar pārtikas veikalu tīkliem, neatkarīgiem pārtikas veikaliem, horeka uzņēmumiem, valsts sektora ēdināšanas uzņēmumiem un, protams, Forever's produkciju var iegādāties mūsu pašu specializētajos veikalos, kuru skaits strauji tuvojas 100. Īstiem čempioniem raksturīga gan cieņa pret sevi, gan citiem. Uzņēmums nemitīgi domā par energoefektīvākiem ražošanas procesiem. Atkritumu šķirošana ir pašsaprotama norma. Lietojam jaunus transporta līdzekļus ar Euro 6 emisijas standartu un esam līdz minimumam samazinājuši izmantojamo gatavās produkcijas iepakojumu. Kāpēc klienti mūs mīl? Tāpēc, ka mums katrs klients ir vērtība un viņi to zina. Mēs nepārtraukti strādājam, lai pilnveidotu klientu apkalpošanu. Esam izveidojuši savu loģistikas centru ar 48 transporta vienībām un 2 filiālēm reģionos, lai spētu klientiem piegādāt preci vienmēr laikā un vienmēr svaigu. Mūsu loģistikas centri ir izvietoti tā, lai viegli varam piegādāt produkciju visā Latvijā. Tie atrodas Rīgā, Saldu un Jēkabpilī. Forever's ir tur, kur ir pircējs, neatkarīgi no pircēja atrašanās vietas. Čempions nemitīgi pilnveidojas un domā par uzvaras stratēģiju, un Forever's stratēģiju pamato gadiem stiprinātas vērtības, savstarpēja uzticība, kvalitāte visā, ko darām, un vienmēr izpildīti solījumi. Vai tie ir iemesli, lai atgrieztos atkal un atkal? Man jā, un tādi kā es, ir daudzi.